Vidi, kurā jūties īpaši ar Spice Home. Bauda būt mājās. Spice. Mani sauc Laura Saulīte, un mēs tiekamies šīs sezonas pēdējā epizodē. Gribēju izmantot iespēju un novēlēt visiem priecīgus jāņus. Liels paldies kanāla atbalstītājiem Tirdzniecības centram Spice. 161. epizode top sadarbībā ar vīnu Pasquā un zīmolu Magna B6. Pie mums šodien ciemos ir Singapūras satīna dalībnieks, pāļu bazara veidotājs Jānis Krīvēns jeb Krivenčī. Mēs esam mazliet, vai pareizāk būtu teikt, bijām pazīstami savā esam laikā. Esam jau projām, mēs strādājām aiz vienas sienas. Jā, mēs strādājām ar vienas sienas attālumu. Un gatavojoties šai sarunai, es sapratu, ka tu man asociējies ar tādu labo puisi sliktā puišu kostīmā. Jo tu esi tas, kurš vakaros no skatuves izkliedz tik necenzētus tekstus, kurus es pat neņemos atkārtot, bet tajā pašā laikā naktīs tu iemiedz ar savu patversmē paņemto sunīti pūču. Tā ir, jā. Es viņu šodien nevarēju paņemt, diemžēl. Jā, tas man ir ļoti žēl. Vai tu centies izlikties sliktāks nekā tu esi? Es īstenībā esmu sliktais puika labā puikas kostīmā. Nopietni ir otrādāk. Es esmu vilks aitādā. Lielākā daļa cilvēku to neapzinās, bet es esmu nežēlīgs. Es esmu vilks aitādā. Es bieži vien kaut kādos šovos vai nu šovos kaut kādās intervijās īstenībā pieklusēju ļoti daudz lietas, to, kas patiesībā ir noticis, ko mēs esam darījuši. Tā kā ir īstenībā pilnīgi otrādi. Kāpēc? Es patīku vecmāmiņām, es patīku mamām, mani var vest rādīt mammai brīnumainā kārtā. Es nezinu, kāpēc tev, bet es patīku visām mamām. Lai gan, ja viņi zinātu pat pusi no tā, ko es daru, piemēram, es noteikti nepatīku. Es biju pārliecināta, ka ir otrādāk, jo arī strādājot ar tevi vienā izdevniecībā un regulāri vai netik regulāri tiekoties gaitiņos, es biju pārliecināta, ka tu esi tas labais puisis. Es tad biju daudz labāks, jā, patiesībā tā ir, tur ir zināmā mērā taisnība. Es tad biju, es teiksim tā, es nebiju vēl atplicis savus spārnus, bet man tie noteikti nav eņģeļu spārni, man tie tādi kraukļi melni spārni, bet tā bija, jā, es vēl zini. Tu zini, ka Džeka attīstās lēnāk daudz. Tā, to mēs ir. Zinām. To mēs zinām. Džeka attīstās daudz lēnāk. Un man liekas, ka tad es vēl biju tajā savā meklēšanas procesā. Man nebija noformējusies identitāte īsti. Es ļoti daudz lietas varbūt sevi apspiedu. Nē, es drīzāk biju pārāk kautrīgs. Es biju pārāk nepašpārliecināts un pārāk kautrīgs, lai es varētu to savu apslēpto personību tiešām iznest ārā. Bet tad kaut kur ap 25, kas ir tieši tas vecums, kad vīrieši tā kā nobriest, nu ne visi, protams, bet tad, kad viņi nostabilizējas psiholoģiski, tad es kļuvu nu, tādā strauji diezgan, es palku šitā, ja to tā var nosaukt. Jo tu atceries, kāds es biju, vai ne tā kā diena ar nakti. Es ļoti labi atceros, tāpēc mans priekšstats par tevi ir tas labais puisis, sliktā puisis. Man ir prieks, pie tā arī paliekam. Tad pie tā tad mēs paliekam. Pie tā tad mēs noteikti paliekam, man nav nekādu iebildumu par to. Bet Wikipēdijā savukārt ir rakstīts, Singapūras satīns ir latviešu rap pseido supergrupa, kas dibinā 2000... Kurš ir pseido pierakstījis? Nezinu. Maitas tādi, kā viņi uzdrošinās? Kas dibinā 2015. Gadā un parodē hip-hopu izpildīšanu, parodē. Kurš to uzdrošinājās pierakstīt? Nezinu. Man vienmēr ļoti patīk pavērt tos tapšanas priekškars. Kā 7-8, es nezinu, kāds bija sākotnējais sastāvs, pareizāk sakot, puišu daudzums. Kā jūs izdomājāt, ka ir jātop projektam Singapūras satīns? Pirmkārt, mēs neesam pseido supergrupa. Tas ir pirmkārt, mēs esam supergrupa, jo mēs esam superīgi. Vienkārši saprot. Un mēs neparodējam repu, mēs parodējam daudz dažādas tēmas, mēs citreiz varam noparodēt kaut kādas dziesmas, bet lielam jau visi tie, kas mūs pazīst, vienkārši daudz cilvēku dzīvo tādā īpatnējā burbulī, vai ne? Viņi nesaprot vispār neko, kas ir tālāk par viņu ofisa kafijas aparātu, vai ne, un dāčai tur zāli nopļaut brīvdienās. Bet tas ir tas, par ko tu esi vienā intervijā
intervijā izteicies, ka tu pat sapņo, ka tava ikdiena varētu tāda būt. Jā, es gribētu, bet es saprotu, man tā nekad nebūs. Es ļoti ātri nojūktos tajā ikdienā. Tas nav man. Tev jābūt bišķiņu. Tā kā visi dzīvnieki, visi, uj, tālāk nevar teikt, visi meklē kaut kādas pašrealizācijas veidus, kā vajag tipi izpausties. Jā, laikam jāņem no saulens. Un visi meklē kaut kādus veidus, kā izpausties, un mums nav paveicies drīzāk to, ka mēs esam dzīvojuši tādā... Es ticu svēt, ka tu esi savas vides produkts, jebkurš cilvēks savas vides produkts. Un arī mēs esam savas vides produkts. Un nemalosim, ka mēs esam īpaši tajā laikā, tā vide sanāca tāda, kur apkārt ir šausmīgi daudz narkotikas, šausmīgi daudz tusiņas, šausmīgi daudz visādas... Tādas lietas, ko varēsim teikt, varbūt pēc 20-30 gadiem intervijā, kad jau būs vienalga, kas ir darīts, zina, kad noliegums būs iestājies. Bet jā, tāds vienkārši sanāca, un mēs darījām visu šīs te lietas vienkārši savā burbulī. Mēs primāri esam draugi un sekundāra grupa, un tad vienkārši mēs tajā savā burbulī, kad tu dari visu šīs lietas, tu meklē veidus, kā paralēli izklaidēties. Un mēs viens otru izklaidējām vienkārši kaut kādas uz vietas domājot konceptus visādām dziesmām vai neprikulīgām. Un tā tas viss eskalēja pamazām, kad mēs vienkārši kopā tusējoties, burtiski visu pirmo mikstei pierakstījām vienas nakts laikā, darot visu šīs te lietas, kas mums bija apkārt. Un mēs negaidījām, ka tas... tā eskalēs, vai ne, mēs vispār negaidījām, mēs to pat anonīmi, mēs vispār neteicām, ka tie esam mēs, vai ne, kas cip izdeva pirmo mikstēju, tad burtiski pa nakti tas uzsprāga, tā kā viens nakts laikā, un tagad jau jā, tagad mēs sarunājamies šeit tā burīgajā raidījumā. Kāpēc Singapūras satīns? Bija alternatīvie nosaukumi? Bija, jā, bija alternatīvs nosaukums Tutankhamon flows. Okay. Tas neko nenozīmē. Singapūras satīns, mēs ar Nokio sēdējām pilnīgi aprījušies daudz dažādas substances tādā burvīgā nakslokālā B2, kas bija uz bruņinieku ielas. Tur reivi agrāk notika. Man šķiet tagad, es pat nezinu, kāds tagad saucās, bet tur agrāk notika no visu tie ripinieku pasākumi. Un mēs tur, protams, esam tādi forši jautri lustīgi, cik nu lustīgi sēžam uz krēslu, un manam čomam bija tāds... smieklīgs no humpalām atrasts oranžs, spilkti oranžs, tāds zīdains krekls ar visādiem drakoniem virsū uzzīmētiem. Un viņam kaut kāds tikpat liels gudrinieks kā mēs piegāja klāt un prasīja, vai tas ir satīns, tā patalstot. Jā, tas no Singapūras. Tas pielipa un viss, jo tas ir skanīgi. Tur nav nekāda dziļāka doma vispār. Tas man šķiet vienmēr ir interesanti uzzināt, kā patiesībā, jo mums, klausītājiem, patērētājiem, vienmēr šķiet, ka tur apakšā ir milzīgs stāsts, ka tur ir milzīga jēga un mesiķis, ko tu centies apslēpt, nodot auditorijai, bet patiesībā tas ir nu, tas vienkārši bija running gadījums. Joke tajā brīdī. Tas bija running joke, un zini, tagad tas arī, man liekas, tā daudz atklātāks stāsts, jo, zini, kā es jau pirmos gadus neteicu, kā radās Singapūras satīns. Ai, nu tur viens džeks. Īstenībā mēs bijām pilnīgi pārnarkojušies, pārdzērušies, un es tagad to saku, es to nekautrējos teikt, jo tajā laikā tas bija tas, ko mēs dzīvojām. Un lai cik stulbs nebūtu, tas padarījis par to, kas mēs esam šobrīd, kaut kādā ziņā kalpojas pie tās personības izaugsmes, vai ne? Vairāk tik traki mēs nešojam vaļā. Iespējams, ka tas ir iemesls, kāpēc tu teici, ja 2015. Gadā tu nebūtu bijis Singapūras satīna un arī mūsu ārprātīgās naktsdzīves, es te tagad iespējams nesēdētu. Tāpēc uzskatu, ka dažreiz uzdzīve tieši palīdz izdzīvot, toreiz man tas bija kruķis, kas palīdzēja iet uz priekšu. Jā, tā ir absolūti pilnīga taisnība, vai ne? Mēs nedzīvojām pašu to visveselīgāko vai visskaistāko dzīves veidu. Mums pat teikt kaut kāds 2-3 gadus. Vienkārši tā it kā nebūtu rītdienas, vai ne, kad tur pusa mendeļējeva tabulas vienkārši ir izgājusi tev cauri, un tev tas prāts sāk strādāt citādākos veidos, sāka paskatīties uz lietām jau mazliet savādāk, un mēs to visu izdzīvojām, un es esmu paldies Dievam priecīgs, ka mēs esam dzīvi visi, un jā, un es labāk ticu, es kāpēc to saku, jo es kaut kā svēti ticu, ka labāk būt tādam, kāds tu esi, bet tu esi patiesis, tu esi atklāts, tu neko nemalo, nekā tu labāk izliecies par kaut ko, kas tu neesi. Saproti, jo cilvēku uzreiz nolas, kurš ir feiks. Pofik, pat ja es tur esmu, vai ne,
nu, tāds, kāds es esmu, vai ne bišķiņu uzdzīvotājs un tā, es vismaz to pasaku godīgi, un tu zini, ko no manis sagaidīt. Un tu uzreiz uz mani skaties daudz patīkamāk, kad zini, ka es tev nemeloju. Vai ne, es tev pasaku godīgi. Un man šķiet, ka tā godība ir tāda labāk īpašīga, nekā Latvijā daudziem patīk izlikties labākiem, nekā viņi patiesībā ir. Nu, nē, esmu sūdbrāls, bet arī mīļuks vienlaicīgi. Šausmīgi liels mīļuks. Es ceru, ka mēs parunāsim arī par to, kāds tu mīļuks esi šajā sarunā. Bet viens, protams, ir grupas nosaukums, bet jums ir arī skatuves vārdi. Un tie nav pastāvīgi, tie mainās. Tev man šeit ir kādi 3-4, vai tās ir tavas kaut kādas pseidopersonības paralēlās, kas parādās kaut kādos mirkļos. Kā tu sadali un kā tu izvēlies šos? Tas bija sākumā, zini, sākumā mēs tur piedūrāmies, mēs skatījāmies, cik tā smadzena šizofreniskā tev var aizvišķautnēs, un sākumā mēs tur piedūrāmies riktīgi, tā es būšu Salvadors, jo es varu sazīmēt, cip. Tad es būšu burlaks, kurš kaut kāds atsaldēts atpalicis karakters, un mēs visi izdomājām savu tos tā kā alternatīvos, pseido, nē, kāds, alter ego, vot, jā, alter ego, Bet tagad jau visu gadu laikā, man liekas, tie alter ego patiesībā ir saplūduši, kur pat nebija alter ego, tu saproti, ka patiesībā tu, mēs ikdienā staigājam vairāk ar maskām, vai ne ikdienā, mēs ļoti bieži vien kaut ko tēlojam vairāk, bet tad, kad tu esi zem šī alter ego sākumā, pat anonīms, mēs to anonīmi darījām, tad tu patiesībā, tev mazāk kauns ir, tu var vairāk izpausties, tu var vairāk uzdrīkstēties, un tie pseidonīmiem bija nozīme tikai tāda, jo sejas jau mums nezināja neviens, nozīme bija tikai tāda, ka mēs varam būt tie, kas mēs esam, ka mēs varam pateikt to, ko mēs gribam pateikt, vai ne kaut ko pastāstīt, un tāda bija tikai tā nozīme, bet tajā jau gadu laikā tās maskas ir kritušas, un kaut kāds viss saplūdus kopā, un es ļoti rēti eju, pēc tiem pseidonīmiem vēl tagad, bet tās jau mums palikušas kā iesaukas. Mēs īstenībā tās jau bija bieži vien iesaukas, pirms mēs bijām grupā kaut kā vienkārši radušās random. Ļoti sievišķīga atkāpa, bet seksa lielpilsēta bija tāda aina, kurā Samanta teica sākumā nāk geji, tad meitenes un tad industrija. Attiecībā par popularitāti. Kurā mirklī tu saprati, ka bāds mums ir izdevies un šis projekts, ko mēs sākotnēji gandrīz caur joku radījām, ir kļuvis par pamatīgu tādu projektu? Man liekas, pozitīvs jau pirmais gads. Man liekas, tas bija tas reality checks pirmais gads pozitīvs. Kad mūs nolika uz vienas no mazākajām skatuvēm, vai ne, ei, kas tur būs? Un kad tu neredzēji beigas vienkārši, ka tur cilvēki sūdzējās, ķipa, kāpēc mēs netiekam iekšā, ka nevar redzēt vispār neko, tur bija tūkstoši vienkārši tā kā priekšā, un mums bija tāds wow, un viņi visi mauc līdz visas lirikas, tā kā viņi zina visu no galvas. Man liekas, tajā brīdī bija tāds reality checks, šis mazliet izgājis no rociņas laikam, bet jā, sākotnēji tāds vispār nebija ne plāns, ne mērķis, mēs vienkārši, kā jūs teicu, mēs izklaidējām paši sevi. Un tas viss. Un ja mēs varējām un vēl viens moši... otru. Un viens otru. Un ja mēs varējām, domājām, vai moš vēl kāds cits pasmiesies par to, zini, jo, nu, šķiet, bija smieklīgi. Mums likās, ka ir smieklīgi, davai ieliekam to netā. Un ja mēs varam vēl kādam citam likt pasmieties, būs super, bet mēs negaidījām, ka tas tā eskalēs, vai ne? Kā tas viss bija, wow, nebija mērķis tāds. Runājot par panākumiem 2020. Gadā tikai 5 gadus pēc parādīšanās, tu tā izbrīnīts man skaties, man šķiet, ka tu nezini, ko es tagad teikšu. Jūs kļūstat par pirmo latviešu hip-hop grupu, kas parakst līgumu ar Universal Music Group. Jā, tas ir vispār vāks. Jūs mums paši sākumā, likās, spējā tam noticēt? Nē, man likās, ka mūsu čakarē sākumā, kad bija tāds sarunas klaumas, tā atlidos... no Somijas cilvēku, vai ne? Un pie mums atbrauc no Somijas, tā kā leibla galvenie visi, vai ne? Kur atbild pa visu Baltijas reģionu, pa Somiju. Šautauts Petri, viņš gan jau to neskatās. Bet viņi atbrauc, un mums bija tāds švītīgs restorāns ļoti, un mēs restorānā dzeram šampanieti un parakstam visu līgumus, un tas bija tāds, wow, kas notiek. Tas bija ļoti, ļoti jocīgi, jā. Un Jā, joprojām liekas tā jocība, ko jūs vispār tur darat, kā jums tas atmaksājās. Bet, nu, laikam, ja viņi tik ilgi joprojām mums pastāv, tad jau kaut kādu naudiņu mēs viņiem taisām.
Video aprakstā atradīs saiti, klikšķinu uz tās un ar kodu MAGNE iegādājies MAGNE B6 Fast un MAGNE B6 Sleep ar 10% atlaidi. Viens, protams, ir līgums ar Universal Music Group, kopīgi hīt ar Samantīnu Gustavo. Klipu skatījums, dažu klipu skatījums sasniedz pat miljonu, kas, manuprāt, ir... Dažu klipu mums ir vidēji 2 līdz 6 miljonu kaut kādiem klipiem. Piedzina mani 6 daudziem klipiem virs 2 miljoniem. Es kaut kur nepareiz skatījusies. Mums ir, tu ieies YouTube pie kopējiem skatījumiem, mēs... Trešā strīmotākā latviešu grupa, Spotify, jā, trešie, aiz prāta vērtus un varmu divstūri, es tieši to gribēju teikt. Numur 3. Tu esi domājis, kas ir Satīna fenomens? Protams, viens ir tas, ko tu nu pat teici, ka esi vienkāršāks un esi paties, bet kas ir tas, kāpēc jūs tik ļoti mīl un tūkstoši cenšas ielausties mazajā pozitīvu steltī un izkliegt? Dziesmām vārdus, kurus es pat baidītos dažreiz dzirdēt. Man šķiet tas, ka mēs esam, es nezinu, kā latviski pareizi, ar mums var rezonēt, mēs esam relatable. Tipa tā kā, mēs tekstos bieži vien izmantojam visādas kultūrālas references, kad tu saproti to, ko mēs pasakam, mēs pieduramies par politiķiem, mēs uztaisam salīdzinājumus. Man ir tieši tāds nākamais jautājums. Mēs izmantojam references, kas ir tāda, teiksim, tuvas vidējiem latvietim, varbūt to tā var nosaukt. Jo mums neklausās baigi. Nu, ir arī, protams, hip-hopa auditorija, bet mums veiksmīgi, mēs izlauzāmies aiz hip-hopa, ka tu vari sasniegt ar savu rap mūziku, ja, kad cilvēki, kas nekad dzīvē nav klausījušies repu, ka tas viņus vispār neinteresē. Bet Singapūras Satīns, jā, tie man patīk, zini, tie forši. Un man liekas, ka tas ir tā kā viskrūtākais, ko tu var izdarīt. Ka cilvēks, kas ikdienā vispār repu neklausās, kas nav to pazīstams, bet viņš paklausās Satīnu, viņam patīk. Jā, šitais forši. Un tas, ka mēs esam vienkārši, zini, mēs nemēģinam būt krūtāki, nekā mēs esam, zini, tur varbūt tāpēc. Tas bija tieši tas, par ko es domāju, gatavojoties šai sarunai, jo es arī atceros glancētās preises laikus. Es nezinu, kā bija FHM-ā, bet mums bija ļoti izteikti tas, ka vāka meitenē ir jābūt tādai, ar kur tu var sev asociēt. Un paklausoties arī jūsu dziesmu tekstus, man ir skaidrs, Singapūras Satīns arī iet uz depo, viņi arī grib nopirkt inžu zābakus, vai viņi atvadoties arī saka čivu 7-2. Un tās ir tās lietas, kas tev ir vienkārši tuvas, jo tu vari, kā tu saki, asociēt sevi ar to. Tas ir visforšākais. Bet domājot arī par jūsu apsteidzējiem Spotify topā prāta vētru un to pašu barmu divstūri, es neņemos teikt par jums, es neesmu iedziļinājusies jūsu biogrāfijās tik ļoti, jūs tomēr esat 7 vai 8. 7. Šobrīd 7. Bijāt laikam 8. Bet jums man šķiet vienam, tagad droši vien kāds apvainosies, nav muzikālā izklēdība. Tikai Nikam, tas viss Niks, paldies Dievam, ja nebūtu Niks, kurš mūsu DJs, mēs nebūtu tur, kur mēs esam tagad. Tā kā viņš saprot DJ lietas, viņš saprot tehniku, vai ne? Viņš saprot, kā vispār mikrofonus visu saslēgt, lai skan, vai ne? Un viņam ir arī muzikālā, viņš klavieris māks spēlēt, viņš ģitāru, viņš viss kaut ko, viņš tāds ļoti, ļoti talentīgs džeks, bet viņš nav primāri reperis, zini? Viņš ir proaktīvi, ka tas viss tikko notika, viņš uzreiz pats pieteicās, es gribu būt DJs, tā kā uzreiz momentā. Bet jā, nevienam no mums nav pilnīgi nekādas muzikālās izglītības, mēs pilnīgi 0-0, mēs vienkārši klausījāmies beats un rap un viss. Un bet tas, repam jau nevajag baigi. Un tas man vēl liekas ļoti fenomenāli, ņemot vērā jūsu panākums un publikas mīlestību, ka tomēr tā nav jūsu izglītība vai sākotnē primārā darba iecera. Nē. Pirms Reps Latvijā, man liekas, vienmēr maz piebildīt, tas vienmēr bijis hobijs visiem. Jo nekad dzīvē, nekad neviens nevarēja Latvijā, kas visi sāka repot 2000. Vidu, neviens nevarēja iedomāties, ka to varēs pelnīt. Vispār kaut kur uzstāties varēs, jo pirms tam reps dzīvoja pagrabos. Tā kā pagrabos kaut kādos mazos klubiņu pagrabos, kur gāja tikai vai ne tie paši reperi, kas to klausās citi, kas repo. Un tad kaut kā
tad, kad bijām olas un satīns, vai ne, tieši tajā momentā tas viss sāka palikt Latvijā populārs. Wow, mēs pēkšņi kojutuls uzstājāmies, tā kā what the fuck, aptuveni. Un aizvien lielāk un lielāk un lielāk, un tagad, jā, pasties, Andzes būs dziesmas svētkos. Pirms pāris nedēļām jums iznāca jauna dziesma Degviela, un jā. Es saprotu pēc tā apraksta tavos sociālajos tīklos, ka šī vasara vispār solās jums būt aktīva. Mums ir iznākusi jau vēl viena pēc Degvielas. Tā, es palaidu garā. Ir iznākusi jau vēl viena, tajā arī es piedalos, augsts asins spiediens. Tā ir iznākusi, un Degviela, jā, vispār mums ir daudz koncertu šovasar, vislabāk sekot līdzi. Es mūsu Facebook lapā vai kaut kam, ko es tur Instagramā citreiz saku. Un jā, diezgan daudz, un mēs esam jau šovus ar trīs dziesmas izdevuši un izdošasim vēl vienu jūlijā, ja es nemaldos, un tad oktobrī būs albums. Tā kā visi sekojam līdzi un gaidām. Runājot par 2020. Gadu, kad tad jūs arī dzērāt to šampanietu un parakstījāt līgumu ar Universal Music Group, izrādās, tā 2020. Gads ir bijis ļoti, ļoti produktīvs, jo YouTube'ā parādījās jauns raidījums ar nosaukumu Pāļa bazars. Jā. Kā radās šī ideja? Un man kaut kā tās pirmās asociācijas redzot šo raidījumu bija, protams, ar Hot Ones. Precīzi. Kā radās ideja? Man pirms tam bija podkasts Pēdējā pilīte. Jā. Kas arī bija, man liekas, vispār pirmais tāds YouTube interviju un sarunu. Pēc tam aizgāja. Tad aizgāja. Tagad uz vienu latvijas trīs podkastu. Es pavēru Elles vārdus vienkārši vaļā. Tas aizgāja, jo viņš sasniedz, tā kā latvijas vispār pēkšņi saprata, kas podkasts. Pirms tam neviens nezināja. Mēs viņus taisījām. Un es paralēli domāju visu laiku, ko varētu vēl darīt. Un es skatījos Hot Ones. Bet steigšu godījumā Hot Ones vienmēr bija garlaicīgi, drausmīgi, šausmīgi. Es vienmēr gribēju piedalīties, jo man ļoti patīk asēdien. Man arī precīzi, man šausmīgi patīk asēdien. Bet man vienmēr bija garlaicīgi. Man besī skatīties, kā cilvēki ēda. Es nezinu, kāpēc. Man tas ir garlaicīgi, liekas, to ēd. Un tu... Es nezinu. Man... Zini kā, mēs latvieši esam, nu, protams, esam arī ēdāji, bet mēs esam dzērāju tauta pa lielam. Mēs esam bišķiņ dzērāju tauta. Labi, bišķiņ. Un es skatījos, man kā latvietim baigi tas ir garlaicīgi, un es sapratu arī, ka latvietim vispār asa ēdiena garlaicīgi. Mēs tādu krējumu majonēzes nāciju, neko trakāku pa mārutkiem. Jā, Latvijā diezgan maz un tāpēc, tāpēc arī Latvijā to šovu neviens īsti nezinu, nu, tikai tādu, vai ne, kā mēs vienīgie, kas zinām. Un nevien tas neinteresē. Un ēšana ir ļoti garlaicīga priekš manas kamerā. Un tad es iedomājos, paga, kā būtu iedzert? Un parunātos. Bet nevis tā kā iedzert, bet normāli iedzert, zini. Un tad kaut kā tas viss saslēdzās, tā kā momentā, vienkārši momentā, like this, oh my god. Es uztaisīju prezentāciju, aizgāju uz spiritiem. Tā kā arī Lūkinam Andrim, šausmīgi brīnišķīgs cilvēks, paldies, ka viņš mums noticēja, paldies, ka šis viss joprojām notiek, Andris, tev mīlu, paldies, ka tu esi palīdzējis tam visam. Un tad es vienkārši tā kā momentā šitā notika, nebeidzās pat sapulcs, viņa teica, jā, daram. Tā kā es bezmazēj nebija pabeidzis prezentāciju, kad sākam filmēt. Un tad es viss vienkārši aizgāju un padomā. Latvietim pirmkārt patīk skatīties. Nu, latvietis ir dzērājs. Viņš vienmēr sapratīs. Un tas koncepts vienmēr bija tāds, ka mēs gribam imitēt to, kādas sarunas notiek virtuvē. Jo vienmēr viss notiek virtuvē, vai nekad viss aizgās. Virtuvi galvenā telpa. Virtuvi galvenā telpa. Un tu sēdi šitā, to kāju saliecis jau pāri krēslam, vai ne, un tur pus pudeli savs. Un mēs gribējām to imitēt. Jo kas parasti arī notiek virtuvē? Sāk aiziet politika, aiziet... Attiecības aiziet pa sabiedrību, pa slavenībām, paklačojies, jau kaut ko dzirdēja, kas notika. Un es sapratu, bāc, kāpēc to nenofilmēt? Un tad sākumā bija ļoti grūti viesus dabūt. Es tieši vēl prasīju, kurš bija visilgāk Samanta, Samantīna. Ā, pareizi, tu minēji. Samantīna bija visilgāk. Bet, nu, rezultātā viņiem, man šķiet, arī ir ticis tikai šampanietis laikam. Jā, viņi piekrit tikai šampīti. Bet viņi arī neko daudz citu, man liekas, nevar dzert, ja tur kaut kādas vēdera fiškas ir. Tā kā, jā. Tas bija visilgāk. Neskatoties uz acīm redzamo popularitāti,
auditorijas atbalsts nepilnīgi 32 tūkstoši sekotāji un skatītākā epizode ar Andri Bulu, kas man bija pārsteigums. Man arī bija ļoti liels pārsteigums. 144 tūkstoši. Man arī tas bija ļoti liels pārsteigums. Nē, Andris, protams, ir... Viņš ir bonga, bet jā, vai bet, ne? Bet to, ka viņš izvirzīsies pirmajā vietā, tas man pārsteidza. Man arī bija liels pārsteigums. Bet pēc divu gadu darbošanās tu paziņoji. Šaus bija super, bet tas sevi izsmēla. Mums tā auditorija ir tik liela, cik ir, un, manuprāt, arī cilvēki noguruši no YouTube sarunu šoviem, jo nu cik var muldēt. Paldies Jā. Visiem, kas bija ar mums. Tas bija tavs tāds personiskais nogurums? Tas bija mans personiskais vai nogurums. Vai tu jūti, ka auditorija arī ir nogurus? Es jūtu gan, zini, vairāk es jūtu uz sevi, jo bija tā, ka mēs bijām non-stopā, bez atpūtas, filmējuši to divus gadus non-stopā. Un nav tik... Trīs gadi. Bet tev nav jādzer visu Paldies laiku. Dievam! Un, zini, un, tas tā, un tev vēl tā šova dzeršana apvienojumā ar koncertiem, kur, protams, tu ļoti reti skaidrā uzstājies, vai ne? Un tad ir after. Tas paņēma šausmīgu slodzi tev jau mentāli. Un arī man nebija īsti, jo tomēr bija grūti cilvēks arī beigās dabūt. Visu laiku teica, kāds cits vēlāk, tad kaut kas nesanāca, tad tu redzi, ka tie skatījumi arī jau paliek mazāk. Un tu pats esi pārgurus, tu jau, tu ej nevis uz to šovu, kur tu gribi parunāt cilvēku, jo tagad man atkal beidzot tā sajūta, bāc, es gribu ar tevi parunāties, es gribu kaut ko uzzināt, bet tu jau uz pēdējiem epizodiem tu bez mums ej tā atstrādāt, zini? Un tā ir briesmīga sajūta. Un tas vairs nav kvalitatīvi. Tas vairs nav kvalitatīvi, un tu jūties izsmēles, izdedzis pilnībā, un tā gada pauze bija nepieciešama, un mēs atgriezāmies spēcīgāk, pārliecinošāk. Kas notika šajā starposmā? Es nerunāju par profesionālo vīdi, par visiem tiem projektiem, kuros tu paralēli pagūvi iesaistīties, bet kas notika ar tevi, kas tev lika saprast, ka tu gribi būt atpakaļ? Un bija tev kaut kāds tas mirklis, ka tu saproti, hei, vajag varbūt es... kāda fana vēstule, kur kādu reizi iekrit postkustītē? Nē, nē, es sapratu, ka... Tas ir kļūst par tik lielu daļu no manas identitātes, tā kā tik ātrā laikā es tiešām ar to sāvu kopā, nu, kad tu velc vienādības zīmi, ka es jūtos pazudis, zini, tā gada laikā, tā kā tas Pablo Escobar mīms, kur tu sēdi skaties, vienkārši kaut kur gaidi kaut ko, es nezināju vispār, ko darīt, man nebija ko darīt, vienkārši man bija garlaicīgi, man bija vaiprātā garlaicīgi, un tā bija tik liela daļa tiešām no manas identitātes, Es mēģināju citas lietas, man citas īsti līdz galam, ne man patika, ne man sanāca baigi. Un tad es sapratu, bāc, nē, nu, tas ir tas, kas es esmu. Es jūtos atpūties. Un ejam, un tieši tad arī, man liekas, bija beidzies tas trakais bums, vai ne? Tā, ka man patīk, mēs esam izdzīvojuši stiprākie. Piekritīs, vai ne? Tu atceries, cik vienu brīdi bija ārprāts, un tu tā kā, tu saproti, ka tas ir ridikuls. Tas bija tā kā podcast numur divi. Un galvenais visiem atklāti bez cenzūras, 20 šovi atklāti, pat tiešām bez cenzūras. Nē, man vienmēr arī ļoti pārsteidz, jo intervijas vienā laikā es sāku ar Lauru Grēviņu, Lauru sāku Spotify'ā un es YouTube'ā. Un man vienmēr pārsteidz, ka cilvēki turpina izvēlēties interviju formātu, jo man šķiet, ka ir ļoti daudz vēl cita veida podcast, kurus tu var veidot. Jā. Bet runājot par viesiem, tāds ļoti, varbūt, klišajīgi, vienkārši jautājums, kurš ir tas cilvēks, un es nojaucot robežas un laika zonas, ar kuru tu gribētu Pāļu bazaru nofilmēt? Nojaucot robežas un laika, laika zonas? Un kāpēc? Johnny Depp, man liekas. Kāpēc? Viņš man viens no mīļākajiem aktieriem. Viņš šausmīgi versatāli. Un man liekas, ka viņam tas dzīves noskrējiens ir bijis tāds. Un tā kā viņa kaut kā sākot no viņa acting sākuma, līdz arī tam, kas pēdējos gados vai ne, notika, vai ne, ka viņš tur bija cauri. Tas būtu vienkārši interesanti saprast to cilvēku sajust viņu bišķiņu kā personību, jo viņam jau arī gadiņi tomēr ir bišķiņi. Es gribētu paklausīties bišķiņu pa viņu jaunību, vai ne, kaut ko tādu. So... Nu, tā būtu epizode, kurai es noteikti slēgtu to slēgt. Jā, tas būtu baigi. Ja turpinam šovu tēmu, tad vēl viens nopietnas nogrieznes tavā dzīvē ir balss maskā.
Jā, tas bija interesanti. Es neteiku, ka tas ir tāds day job. Anets bija day job. Bet man šķiet, ka tas ir viens no retajiem šoviem, lai mani, lai es neaizvainotu, protams, nacionālo televīziju, bet man šķiet ar ļoti augstiem reitingiem un skatītāju interesi par šovu. Jā, jā, tā bija. Es prasīju Ilzei Ūdrei trešā sezonas producentei. Jau, nu kā mums tur iet? Viņa teica, baigi labi. Tā kā, ja tev pasaka, baigi labi, viss baigi labi, nu tad es pieļauju, ka būs ceturtā. Sezona arī kaut kādā brīdī. Kas ir bijis tavs lielākais balss maskā atklājums? Varbūt kādu personību, kur tu pilnīgi negaidi... Nē, nu skaidrs, ka jūs negaidāt un nezināt, kas būs zem maskām, bet tīri no tāda, ka pilnīgi tev atklājās no citas puses. Aminata. Pirmajā sezonā. Tas, es nezināju, ka viņai ir tāda balss, ka viņa var darīt tik daudz un dažādas lietas, vai ne? Tik daudz un dažādas, kā arī Kristīna Garklāva, kas ir uzvarētāja trešajā sezonā. Laimes lāc. Tas vispār, man ja godīgi bija aizdoma, bet es kaut kā pats sev vispār aizdzinu prom no turienes. Es viņai vēl tieši tikko bija sākusies filmēšana. Mēs bijām intervijā uz 900 sekundēm. Es viņai tā jokojoties prasu, ej, tu neesi balss maskā gadījumā. Viņa tā kā iespurdzās pilnīgi, zini. Bet tad kaut kāds viss aizgāja projām. Bet jā, noteikti viņa. Jo man liekas, ka parasti viņa sevi Teiksim, viņa profesionāla žurnālista, vai ne? Tas ir tas, kā viņa redz 900 sekundēs. Instagramā viņa ir dabas draugs, ambassadors, tam, tur ir panda, ir tam logo panda. un tad pēkšu tu zini, viņa ir tusēties, viņa ir cilvēciņš, viņa ir tāds pats cilvēciņš, kā pilnīgi visi mēs pārējie, kurai arī vajag atpūsties, kurai patīk padziedāt, kurai patīk patrakot, vai ne? Un viņa sev parādīja tādu, ka vienkārši man tā sirsniņa sasildīja, ka tas bija ārprāts. Nu, ārprāts. Viens no visforšākajiem, tiešām Kristīna Garklāvis, tik forša. Es pievienojos, viņa ir fantastiska. Viņa ir fantastiska. Tā kā vienmēr viņu satikt, tā kā te uzlabo dienu. Vienmēr, kad tu viņu satiec, to dienu paliek labāk. Tā kā super. Un tu gribi kļūt mazliet labāks. Un tu gribi paliek, jā, es tev absolūti piekrītu. Bet no tāda, nevis no tādas uzspīlētas cenšanās, bet viņi vienkārši ļoti pozitīvi tev aplipina. Jā. Viņi tev vienkārši pielipina kaut ko jauku. Mm. Šausmīgi. Vēl nedaudz par TV. Daudz arī dokumentālās filmas, kas top sadarbībā ar GO3. Jē, paldies GO3! Braucam vēl kaut kur, ja reitingi būs labi. Pirms diviem gadiem tu devies uz Dienvidu Ameriku, lai filmētu Bolīviju pa kokas pēdām, bet šajā pavasarī uz Āziju pētot Taizemes legālos un nelegālos seks pakalpojumus. Jā. Ko tu esi guvis no šiem projektiem, ar kādu ceļu somu tu devies turp un kā ir mainījušies, varbūt tavu priekšstatu vai domas par kādām atsevišķām lietām atgriežoties? Es teiktu, ka jebkurš ceļojums pirmkārt tev paplašina redzesloku, pilnīgi jebkurš kaut vai uz Lietuvu aizbraukt, pilnīgi vienalga, kaut vai tepat Latvijā aizbraukt uz Latgalu, bet konkrēti tie ceļojumi, man liekas, ka mēs dzīvojam tādā, ļoti privilģētā vidē, nu ne politiski, protams, bet jau tādā drošā vidē, kur mums nav īsti baigā nežēlību uz ielām, nu tur, kas sīkē viens otru daudz imants mežā, labi, neliec smieties, nav tāda, ka uz ielas nošauj regulāri cilvēkus, vai ne, nekas tāds mums nav, un tā, ka te kaut kādas Twitter mammas, kaut ko tu raksta, ka 90. Ir atgriezušies, man liekas, viņas 90. Nav vispār nesaprot, par ko viņas runā. Un, paldies Dievam, ka mums tā ir, vai ne, jo es atceros 90. Es ļoti labi atceros, kas bija ziņās, es atceros. Tu gan esi ļoti jauniņš. Es atceros ļoti labi spilgt, es kriminālu informu vēl skatījos, bāc, un es atceros, kas Ziepniekkalnā bija, es atceros, kā restas lika visas priekšā durvīm. Ļoti labi. Es atceros, ka bija baili iet mājās. Nevarēja normāli aiziet mājās. Vajadzēja skriet visu laiku, bēgt no kāda. Traki bija. Un šie ceļojumi arī viņi parāda to, cik pasauli ir dažādi un ka mēs dienas beigās kaut ko darām nepareizi. Ka mēs apskatām, jā, mēs apskatām nelegāls tēmas, kas ir nelegāls, bet tu saproti, ka nu, viss nav tikai melns un pelēks. Pup, melns un balts. Pa lielam mums vajag atrast kaut kādu vidusceļu, kā pasauli padarīt drošāku visiem. Es nezinu, vai smeks sens vispār, ko es saku, bet jā, tas tev salauž
salaužu bišķiņu burbuli un uztais reality čeku tādu, rīktīgu reality čeku, un tu arī saproti, tu atbrauc uz Latviju un saproti, nu patiesībā tādā sabiedrības līmenī mums te ir, nav tik traki, teiksim. Ir savi mīnusi, bet kopumā nav tik traki. Cik droši bija jūsu ceļojumi? Bolīvija galīgi nebija droši, tā ka vispār nebija safe, Taisim bija diezgan droši, teiksim tā. Man, tas man bija ļoti liels pārsteigums. Staižumē mēnešu laikā nevienu kautiņu neredzēju. Vispār nevienu kautiņu, nevienu skečī situāciju. Jo tur ir tikai viena mafija, tā mafija policija. Tas ir viss, tas ir pilnīgs police state. Un ja tu kaut ko izdarīsi turistiem, ja tu kaut ko vispār būs kaut mazākā, mazākās problēmas uz ielām, policija būs nežēlīga. Tā kā, nu, tur nav tā kā Eiropā. policija būs nežēlīga, ļoti nežēlīga. Un tāpēc tur visi uzvedās vairāk vai mazāk. Neredzēja nekādas problēmas, neko. Tā kā tā tur ir, jā. Bet Bolīvija vispār nebija safe. Bija ļoti skeči. Stop that. Stop that. Stop that. Stop that. Paskvā ir ģimenes uzņēmums, kas tika izveidots 1925. Gadā Itālijā Veneto reģionā. Šis vīns ir radīts iedvesmojoties no latīņu dzejnieka Tulu mīlestības pret savu mūzu lesbiju. Mīlestības poēma, ko viņš ir sarakstījis, ir atrodama uz šī vīna etiķetes. Un ieskatoties cauri vīna pudelē, ir atrodama viņa mūza lesbija. Šī vīna nosaukums ir veltījums 11 minūšu garam laika periodam, kur laikā tiek saprasēts vīnogs un noturēts kopā ar vīnogu miziņām rozīgā toņa iegūšanai. Elegants ar nobriedušu augļu un ziedu aromātu izcils vasaras vīns. Kādā intervijā uz jautājumu, ko no tevis sagaida vecāki, tu teici, ka iestāšos un pabeigšu augstskolu, ka strādāšu vienā birojā visu mūžu, ka aprecēšos, ka man būs bērni, un tad jau arī dzīvē beigas. Tu izdarīji visu tieši pretēji, man gribas teikt. Pildīgi pretēji, un man vecāki ļoti lepojas. Man... augstskolu tu nepabeidzi, no darba birojā aizgāji, arī savos 30 plus turpin būt neprecēta vīriešu statusā un bez bērniem. Man šķiet, ka tu esi tāds pretstraumas peldētājs. Vai tev vienmēr ir bijis tas iekšējais rock'n'rolls? Viņš ir bijis pilnīgi vienmēr, un tas ir atkal tas, ko es tev teicu sākumā, ka es vēl meklēju identitāti. Es biju ļoti viegli ietekmējams. Man bija bail, man bija kauns, ne, un tā. Un senču man visu laiku dresēja. Jo tas viss, ko viņa zina, mana māsa, šausmīgi viņa mīl, bet viņai maģistrs. Viņa māju ceļ, vīrs, bērns vai ne, un viņi, tā kā, viņi izgāja visu to tur pēc ķeksīšiem. Un tad man senču arī, nu tev tieši tā pat jādara, tā kā tieši visu to pašu man jādara. Bet man besī, man riebis, es nevaru izturēt, tā kā. Man ļoti, es gribētu, lai es to varētu, es gribētu, lai mans patika, bet es nojūktos, tā kā. Man pēdējais biroja darbs, man likās, es nojūkšos, izlikšu pa logu ārā vienkārši vienu dienu. Un tas bija tas lūzuma punkts, kad es sapratu, kad jādara sevi. Pietiek. Bet man šķiet, ka tad tu esi tāds labs pierādījums un atgādinājums visiem tiem, ka pat ja tu peldi pret straumu vai neieliec ķeksīšu tajos visos boksiņos, kurus no tevis sagaida, tāpat tu vari darīt vecākus lepnus, kā tu iepriekš minēji. Jā, precīzi. Un es zinu, ka tas skan šausmīgi banāli. Nu, tiešām tas skan tik banāli, bet tiešām dari to, ko tu mīli, tā kā... Dari, mēģini padarīt savu side hustle par savu main hustle, ja to tā var nosaukt. Un tiešām dari to, atdod tur visu simts vienkārši un sanāks agri vai vēlu. Varbūt vēlu, varbūt agri, bet nu sanāks goda vārds. Un man vecāki tā kā vispār sākumā nesaprat, ko es daru. Man tā kā viss beidzās. Es izstājos no darba, es dropoju no augstskolas, ka viss notika pēc kārtas un tā kā nu bija riktīgi slikti. Bet tev viņi sāka redzēt, ej, pa mani raksta ziņās, tā kā, ej, tur kaut kādas filmēšanas, kaut kas notiek. Nu, viņi zina manus visus draugus, pazīst, vai ne? Un viņi riktīgi tiešām lepojās, tiešām viņi lepojās. So, tas man ir... Ja tu domā pats par sevi, tad tu esi vairāk tas darba darītājs, kuram rezultātā izdodas, vai tas ir tomēr kaut kāds tas tavs talants? Kāpēc tā ir, ka tu arī kaut kad esi minējis, ka
tas, kam tu pieķeries, būtībā sanāk un izdodas. Varbūt, ka tu esi vienkārši super veiksmīgs. Varbūt arī es par to esmu domājis. Es esmu, man liekas, diezgan veiksmīgs. Man ļoti bieži paveicies būt īstajā vietā un īstajā laikā, bet tajā pašā laikā esmu šausmīgi netalantīgs. Šausmīgi. Tā kā es iemācos ļoti daudz, man vajag kalt sevi iemācīties. Bet tas, kas man sanāk, man plējām dievi, viņš tikai muti ir iedevis. Ja es atveru muti, tur bieži vien kaut kas labs iznāks ārā. Bet nu, tad to muti vajag apvienot vēl visādām citādām lietām. Tas, kas man riktīgi patīk, kas man sirds lietas, ir mūzika vienmēr bijusi, vai ne? Pārējās lietas man vienkārši tiešām sanāk kaut kādas, kuras arī pamēģina. Vienīgais, kas man nesanāk, aktieri. Tā kā es esmu mēģinājis, un man nesanāk, man nepatīk pat īstenībā, man ļoti nepatīk, ja man kaut kas jātēlo, man īstenībā es sapratu, man šausmīgi nepatīk. Kāpēc man patīk dokumentālās filmas? Jo tu esi tu, tā kā tev nekas nav jātēlo, tev nav jāmēģina būt kaut kādam citam. Tad es sapratu, ka es nevaru būt vispār pilnīgi neviens cits. Tā kā man ir jābūt sev, un tad es performēju, kad es esmu es. Tad es performēju vislabāk. Un plus filmēties šausmīgi garlaicīgi. Miljons lietas, viens un tas pats, nu, aktieri. Jā, tev jādara viens un tas pats uz riņķi visu laiku, un man ir ADD. Ķipa, tā kā es nevaru nosēdēt ilgi pie vienas lietas, tā kā es pat mājās nevaru. Es piesēžos, pastaigāju pa dzīvokli, vienkārši es nevaru nosēdēt pat ilgi. Klīstot tāpēc es pīpēju, es eju pīpēt daudz. Klīstot pa vieniem izdevniecības gaitiņiem un pat aizejot vienā, fiktīvā randiņā ar tevi. Man gribētos... Fiktīvā, jā, atceros. Man gribētos teikt, ka tu esi krietni intelektuālāks nekā tu brīžiem, runājot par to sliktā un labā puiša tēlu. Man arī šķiet, ka tu dažkārt sevi tirgo varbūt zemāk nekā tu patiesībā spēji intelektuālajā ziņā. Un tu arī iepriekš minēji, ka tev dieviņš ir iedevis smuti un vārdi ir tiešām tie... Smadzenes arī laikam tomēr. Tiešām tie, kuriem tu sprot spēlēties. Es nezinu, vai šī ir publiski pieejama informācija, vai tu tulīt mani neapsauksi, bet bija tāda iecienīta persona internet vidē kā Aleks Dinamo. Jā, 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 tāda bija. Tā ir taisnība. Ar to patībā viss sākās pateicoties tam blogam. Es par FHM tiku, vai ne? Un FHM man bijis mans mīļākais darbs līdz šim. Tā kā, ja tev vajag izvēlēties kaut kādu day job, kas tev patika vislabāk. Man kosmo. Pirms office, jā! Tā kā FHM es dievināju. Es jebkurā, ja no tā var, ja par to varētu paēst, es jebkurā brīdī, kurā brīdī tā kā kaut ko sākt atkal rakstīt, mierīgi. Nav jau arī laika vairāk. Bet jā, tas man bija mīļākais darbs. Un par tām smadzenēm, zin kā, es jau domāju, ka, teiksim, tā, es neteiktu, ka es esmu intelektuāls, bet man ir augsta emocionālā inteliģence. Jo ir starpība starp inteliģence un starp intelektu. Mm. Es esmu ļoti dumšs patiesībā, tehniski un eksakti, es esmu šausmīgi dumšs. Tā kā, nu, cipari man nesanāk. Vispār ļoti nesanāk. Un tādas tehniskas lietas man nesanāk. Man rokas no pakaļas aug pa lielam. Tāpēc es turu sev apkārt cilvēkus, kuriem sanāk šīs tehniskās lietas. Bet es to visu izdomāju. Es to savāku kopā. Man vajag kādu, kas nofilmē. Es zinu Džeku, kas baigi labi filmē. Es nevaru. Man rokas no pakaļas aug. Bet es varu būt otrā pusē kamerai, tā kā priekšā. Un es varu izdomāt. Es viņam varu pateikt, kas jānofilmē, kā jānofilmē. Uztaisam šitādu kadru, vai ne? Tas ir mans pienesums, bet es to nemāku. Tāpēc man ir apkārt cilvēki, kas māk šīs lietas. Un tu jau arī vari būt bišķiņ tas sliktais puika. Nu, sliktais puika, tur būtu dzērājs un nariks vienkārši. Tur būtu dzērājs un nariks. Bet tajā pašā laikā tu vari būt ļoti inteliģents. Jo tas jau vienu otru neizslēdz. Ja tu paskatīsies, piemēram, vēsturiski, es domāju, ka tie paši ļoti liela daļa rokmūziķu, trako rokmūziķu vai ne kaut kādu aktieru, kuri arī nav bijuši zinām ar to vislabāko dzīvesveidu. Ne visi, bet liela daļa. Tu pastīsies ar viņiem intervijas, tu pastīsies viņu darbus, pats viņi visi šausmīgi gudri cilvēki. Mm. Jo patiesībā ir vienā brīdī tā, es sapratu. Es lasīju Anthony Kiedis grāmatu Scar Tissue, Red Hot Chili Peppers solist. Wow! Tā kā brīnums, pirmkārt, ka viņš ir dzīvs, otrkārt, respekt, treškārt, ka viņš varēja to visu nomest, jo, man liekas, tajā brīdī, ja tu pieskaries opiātiem, tas ir pilnīgi cits zvērs.
Tāpēc tev, jebkurš pateiks, dari, ko darīdams, neaiztiec opiātus. Viss. Nu, tāpēc jau man liekas, ka ļoti liela daļa tieši to talentīgo cilvēku arī iekļūst tajā klubu cunī sevi. Jā, jā, jā. Viņi pie, nu, tieši tā. Un tu vari būt inteliģents ļoti paralēli būdams, nu, tāds, kāds tu esi. Jo es saprotu, ka gudriem cilvēkiem, es nesaku, es esmu gudrs, bet kaut ko es rubīju, teiksim, tīri no cilvēciskām attiecībām starp cilvēku. Viņiem bieži vien ir pierādīts, ka viņi daudz vairāk dzer, viņi daudz vairāk, viņi pīpē pirmkārt daudz pīpē, un viņi daudz biežāk aizraujās ar kaut kādām šīm substancēm. Un tas ir ļoti bieži statistiski, lielākā daļa tiešām tā dara. Un kāpēc tas ir? Man liekas, tas tāpēc, ka smadzenes visu laiku ir nemierīgas. Visu laiku čuk, un tu nomērdēt viņas bišķiņu gribi, bišķiņu apslāpēt. Man, piemēram, tā ir. Un tu ļoti bieži viņas gribi tā kā bišķiņu nosēdināt. Un tas ir tas veids, kā tu viņas nosēdini, tur reizi vai divas reizes nedēļā. Un tad tu atkal vari močīt, tad tev čik, un tad tev viss man atkal vajag viņus nosēdināt. Mēs nereklamējam. Es neko no tā nereklamēju, bet es arī nenoliedzu, kas to esmu darījis. Un tas, ka man ir izdevies par spīti visam tam, tas nenozīmē, ka jums tas sanāks. Un to es gribu uzreiz visiem pateikt, īpaši to skatās kāds jaunāks cilvēks. Tas, ka es to varu, nenozīmē, ka tu to vari. Es tev roku liekot uz sirds pasaku, nevajag no manis ņemt piemēru, jo es esmu viens no 10 000 gadījumiem, kad jā, var sanākt, vai ne? Bet tici man, tev tas nesanāks lielākoties, tāpēc nemēģini atkārtot uz manas success formulas, nemēģini atkārtot to pašu, kā es to darīju. Izvēlies drošāku, labāku, jēgpilnāku veidu varbūt. Jā, paldies tev par šo atkāpi. Vēl nedaudz par karjeru, tu arī minēji, ka tu iespējams esi veiksmīgs. Tev ir bijuši tādi lieli profesionāli aplauzieni? Jā, es mēģināju, es sāku strādāt reklāmā. Un reklāmā es biju vienā aģentūrā, un man aģentūrā jau kā projektu vadītāja. Bāc, cik ļoti man nesanāca tas darbs. Bet nu, tad es arī sāku saprast, ko es varu darīt, ko es nevaru. Jo, piemēram, tikpat svarīgi, saprast, ko tu vari darīt, ir tikpat svarīgi saprast, ko tu nevari darīt. Un es pat teiktu, ka tas ir svarīgāk. Tas pat ir daudz svarīgāk. Un es galīgi to nevaru. Man nesanāca tur viss deg, visi klienti dusmīgi. Es nevaru strādāt ar lietām, kas man neinteresē. Tā kā es nevaru kačāt citu cilvēku projektus viņu vietā. Pārvaldīt. Es gribu savus projektus. Man ir pietiekami daudz ko darīt. Man patīk ņemties ar savām lietām. Tas ir tā kā tev jāraksta kursa darbs par tēmu, kas tev neinteresē aptuveni, vai ne tieši tas pats. Un tas ir tas pats bankā projektu vadītājiem. Es saktu vienkārši, bet tad es tiku citā aģentūrā, jau kā copywriters, jau kā soc tīkli. Tas jau bišķiņi interesantāk, man patīk rakstīt, tas jau pa manu tēmu, tur tu vari būt radošāks, un tas jau man rīktīgi patika. Tā kā to es varu darīt. Un jā, pa to projektu vadītāju aģentūrā tas noteikti bijis mans vislielākais aplauziens. Mazliet cita tēma, bet to es teicis. Gaidu, kad satikšu kādu, kurai gribas rakstīt 3 pa dienu, nevis 3 naktī. Es zinu pārsvarā tādas meitenes, kurām var uzrakstīt 3 naktī. Tās, kurām gribas uzrakstīt 3 dienā, reti satieku, bet dažreiz tā notiek. Un tad tur vienmēr ir āķis. Lasīju un smaidīju, kādai ir jābūt tai meitenei, kurai tu gribēsi uzrakstīt 3 dienā? Šausmīgi gudrē. Viņai jābūt šausmīgi gudrai, viņai jābūt inteliģentai, jo es esmu laikam sapioseksuāls. Sauc sapioseksuāls, man patīk smadzenes. Nē, nu smukai arī, tas nenāk par sliktu, It nemaz. Bet smadzenes ir, un prāts ir tieši tas, kas man patīk visvairāk, jo tas veido tev pārējo personību. Tā kā. Tas man ir ļoti, ļoti vajadzīgs. Un man vajag, ka viņi ir pašpietiekami, ka viņi ir stīpri. Man bez mazā vajag bišķiņ, ka she don't need no man. Bišķiņ, man vajag to, ka viņa ir stīpri pašpietiekami, kas nesēž tev uz kakla vai nekas bez tevis nevar. Bet, kad zini, viņi arī močī. Viņi ir mašīna vai ne tieši tāpat kā tu. Un jūs viens otru papildinat. Jūs esat tāds spēcīgs tīms vai ne. Ka jūs abi, jūs esat gan pašpietiekami, bet kopā foršāk. Zini?
Nu, tad noraksturoju, protams, tādu, nezinu, Angelīnas Jolijas tipus, protams, nezinu. Man patīk, jā. Es, protams, nezinu, jā. Kāds ir viņas IQ, bet... IQ nav nozīmes, es jau teicu, intelekts un inteliģents, divas dažādas tad lietas. Tad inteliģentu, nevis intelektuālu. Jā, inteliģentu, jā, īstenībā. Man jā, inteliģentu, sorry. Jā, okay. Inteliģentu, viņai jābūt inteliģentai, gudrai tā. Tagad lūdzu nesmieties. Labi. Tu jau pūti platos stūmi, stūmi sevī, to es neteikšu, kad es jau stūmos ratos, nāc padījo ar mani, neesmu mielā sainās, bet tu saviņoji mani. Nu skaisti es teicu, nesmieties. Forši, tie man... mani vārdi. Jā, tie ir tavi vārdi. Un man jau šķiet, ka lai atrastu to meiteni, kurai... drīkst rakstīt vai gribas rakstīt trijos dienā, ir jāraksta vairāk tā, kā Aināram Mielovam tu saviņoji mani. Vai tev nešķiet, ka tev dziesma teksti tomēr arī uzrunā to meiteni, kurai gribas vairāk uzrakstīt trijos naktī? Protams, ka uzrunā, nu, esmu pamanījis, jā, kaut kāds paralēls es varbūt varu vilkt, bet... Man liekas, ka ar tādu meiteni nekad nevar sapazīties nakts klubā trijos naktī, vai ne? Jo, ja tev fundamentāli, man ir bijusi tāda pieredze, piemēram, kad liekas, o, jā, viss baigi forši, bet, zin kā, divi mīnus neveido plusu beigās. Divi mīnus neveido plusu. Un, ja teiksim, jūs kaut kādas attiecības... un nav pārāk matemātiski, bet tā ir cilvēks sapratīs, par ko es runāju. Un ja jūsu attiecības jau sākotnēji ir būvētas uz tusiņu, uz dragiem, uz kaut kādu pašaušanu vaļā trijos naktī, tur nekas labs nesanāks. Tas būs tikai tas, jūs sapratīsiet, jūs pa dienu satiksieties, saprat, jā, viņa īstenams nepatīk tā līdz galam, tu viņai īsti nepatīc. Un ja jūs abi esat tādi, tā, tur nekas labs nesanāks. Tā kā meitenes jāmeklē citur. Tev ir kāda, kurai šobrīd uzrakstīt trijos dienā? Konfidenciāla informācija, es vispār to nestāstu nevienam. Tā ir konfidenciāla. Tāpēc, ka vienreiz jau bija tāds iegrābiens, kad es kaut ko sāku runāt par to, ko es daru privātajā dzīvē, un tad tas bija pilnīgi pa visām ziņām, es vairāk tā negribu. Tu domā par savām iepriekšējām attiecībām? Jā, jā, jā. Man tad tas bija visur izvazāts, vairāk neko par to vispār nerunāju. Tā es arī interesantāk. Bet es ticu, ka vispār esot grupā un esot atpazīstam, nu noteikti tev daudz sociālajos tīklos raksta meitenes un ir... Bišķiņi ir, jā. Vai Singapūras satītam ir savs grupiju klubiņš? Es nezinu par... Es nezinu, vai ir klubiņš vai ne, bet noteikti ir kaut kāds pārīts meiču, kurus tu redzi vairākos koncertos, vai ne, un tas ir šausmīgi forši, tas ir paldies, tas tā kā sasvildes sirsnī, liek justies, ka tu esi tā kā Amerikā aptuveni. Paldies, tas ir šausmīgi. Es komplimentu, es to uztaru kā komplimentu, paldies. Man rēti aizķers, kaut arī es satieku ļoti daudz cilvēku, man liekas, patika strādā elementārā, pat primitīvā līmenī. Tev vienkārši patīk tā cilvēka smarža. Jā. Un tagad, nezinu, varbūt mans deguns ir nolietots, ka to smaržu tik rēti sajūtu. Un kaut arī aromāts noteikti ir tāda primitīva izvēlēšanās forma, otrās puses izvēlēšanās. Man šķiet, ka tas savā ziņā ir romantiski. Tu sevi uzskati par romantiķi? Baigi no garstāvokļa atkarīgs vai gais. Es domāju, tas ir atkarīgs no garstāvokļa. Es varu būt ļoti romantisks, es varu būt, man nav laika tagad, zinu, atkarīgs no garstāvokļa. Bet kopumā es esmu diezgan. Tu esi vairāk tas, kurš saka, tu samviņoji mani vai to otru tekstu, ko es... Gan. Zini, man liekas, ka brīžiem ir labi pateikt otru. Zini, brīžiem vajag gan vienu, bet brīžiem vajag arī, man patīk tavs dibens. Zini, tā kā brīžiem vajag tev arī pateikt to, ka tu jau jūties pietiekami komfortabli. Jo, kad man let be real, nu, kuram nepatīk, ja tev pasaka kaut kādu seklu pieņemsim komplimentu. Kad tu jūties jau pietiekami komfortabli, vat varētu šodien tevi, tā kā, un tas ir jauki. Man liekas, arī citreiz to vajag pateikt, ka tu jūties pietiekami vērtri to savu otru pusīti. Un kad viņi to saprot, ka tāds nosargst, vai ne, tas ir forši. Es pat klausoties nosargu. Tas ir forši, man... bet, kāds bija jautājums? Par to, vai tu esi romantiķis? Ā, jā, nu, jā, kā kur dien.
Manuprāt, cilvēki tik bieži pašu sev sarežģīt dzīvi, mēģinot izdomāt savu misiju sūtību, bet viss ir tik vienkārši. Ja tu jūties laimīgs, tātad visu dar pareizi. Ja jūties nelaimīgs, meklē to, kas tevi dara laimīgu, un tad mēģini pie tā noturēties. Ja. Tu šobrīd esi laimīgs? Līdz galam, nē. Baigi, nē. Esmu apmierināts. Kopumā ar visu esmu apmierināts, bet es noteikti neesmu laimīgs. Tev ir kādi ķeksīši, kur tu zini, ka tev ir jāaizpild tie saucamie lodziņi, bet, protams, tevis paši izveido tie lodziņi, kas ir ārpus iespējams kaut kādiem sabiedrības standartiem, kur tev varētu. Nē, es nezinu, tas viss ir tā atkarīgs uz sajūtām. Zini. Citiem cilvēkiem ir 10 gadu plāns, 5 gadu plāns. Es no rīta pamostos, skatos kādu jušku šodien. skatos kāds vibes. Bet nē, man nav citreiz zini tas, ko tu vismazāk gaidi. Tu pat nezini, ka tu to gaidi, bet tas tev pēkšņi var parādīties. Tā kā. Nē, nav noteikti, nav. Jāstāst pēc sajūtām. Tu Pāļu bazarās, tur citu daudziem uzdod tieši jautājumus par laimi. Vai tev ir izdevies, apkopojot visu tavu viesu, atbildes dabūt kaut kādu to galu formulu, kas tad ir tas, kas mūsu cilvēkus dara laimīgus? Mīlestība lielam. Pa lielam jau tā ir mīlestība un drošība. Bet galvenokārt mīlestība. Tas skan banāli, tas skan tīzli, bet laikam tāds arī ir. Tad jau tomēr tā romantika. Varbūt. Ar savu kārmu es gan no esmu ļoti labās attiecībās. Mēs esam pa nulēm. Es par visu samaksāju, kad bija absolūts sūdīgākais posms dzīvē. Un tagad man ir diezgan ok. Vai es esmu laimīgs? Nē. Tas ir par to atgriežoties. Vai man iet labi? Jā. Man liekas, ka tu esi tāds galēju piekritējis no sērijas Party Hard. Maksimālists. Man šitais ir tas man ļoti slikta īpašība. Man ir pedāls grīdā. Man vajag tā kā, man nedar normāli, man vajag visu labāk. Man esmu maksimālists riktīgi. Bet man šķiet, ka tu esi maksimālists arī tajā destruktīvajā līmenī, kad... Nenormāli. Neža, ja ballīte nav tāda, ka ja asiņo nav... deguns, tad ballīte nav bijis. Jā, diemžēl tāds ir. Esmu šausmīgi pašdestruktīva persona. Vispār pēc dabas esmu šausmīgi pašdestruktīvs. Tā kā es sevi iznīcinu, nodzenu vienkārši līdz pēdējiem. Vai tas ir darbs, kad es vienkārši pārstrādājos un izdegu, vai arī tas ir tusiņš, vai ne, kad trešā diena iet. Tas tu tā mēreni neproti? Es nemāku mēreni vispār, un es ceru. Nu, tagad jau ir bišķiņ labāk, es teikšu godīgi, nav vairāk tik slikti, cik agrāk ir bišķiņ labāk, bet es vēl mācos. Noteikti neesmu atradis balans. Bet ir labāk. Tev šķiet, ka tā ir laba īpašība? Nē, tā ir briesmīga īpašība, tā ir drausmīga slikta īpašība. Man ir divas vissliktākās īpašības. Ka es esmu šausmīgi nepacietīgs, šausmīgi. Man visu vajag tagad, tūlīt. Vakar. Tā ir pirmā lieta. Bet tajā pašā laikā es to redzu arī, citreiz tas ļoti nodara, jo es neatlikšu darbus uz vēlāk, es izdarīšu lietas tagad. Tā kā es reiz izdarīšu tagad, nevis rītdien. Tev nav, nekas nav produktīvāks par pēdējo brīdi. Tas nav tev tipiski? Nē, bet ir produktīvi, ja man bišķiņ dirsa deg tā saucamie, kad ir kaut kādi citi faktori. Bet ne. Man vajag laiku, bieži vien. Kas ir tas, kas tev sagādā profesionāli vislielāko kaifu? Ka cilvēkiem ir kaut kāda reakcija, vai ne? Ka tu uztais kaut kādu tādu saturu, kas nav vienaldzīgs. Jo, ja cilvēkam ir vienalga vai normāli, tad tu esi izgāzies. Tu kā jau kādu saturu veidotājs esi, manuprāt, izgāzies. Bet paķi cilvēkam riebjas. Paķi viņam riebis tas, ko tu dari, nu viņš nozvērējis, kā man nepatīk šitais. Tas ir labāk nekā nekāda reakcija, jo tu esi kaut kādu emociju dabūjis ārā no tā cilvēka. Zin? Kā tu dzīvo ar heiteriem? Tev ir daudz tādu? Ai, man vienalga. Es esmu diezgan drošs, ka man viņi baigi daudz. Es agrāk baigi besīju, bet tagad es saprotu, es komentārus vispār nelasu. Vispār. Pilnīgi mani. Pilnīgi vienalga, un kopš to pārstāju darīt, man dzīve ir kļūst tik daudz labāk, man psiholoģiskais ir tik daudz labāks. Un, protams, paķi tev tur citreiz kaut kāds loks ieslīd diemos, vai ne, tad tu jau nekad nevienu cilvēku dzīvē nesatiec. Man nekad neviens cilvēks nav dzīvē, pieksim, kaut kāds heiters piegājis klāt
un kaut ko pateica sejā. Pirmkārt, pat nē, uzstājoties nakts klubā vai nē, nevienā nakts klubā. Kur visi ir jautrākā prātā un pilnīgi daudz mutīgāki. Pilnīgi neviens man nav iegājis. Pirmkārt, pamēģini. Tā kā droši pamēģini. Tā kā easy. Otrkārt, viņi jau visi mīzels. Tā kā klaviatūra karavīri, vai ne? Mm. Kur izgāž vienkārši pašu savu nelaimīgo dzīvi, pašu savu sūdu, vai ne, viņi izgāž uz tevi internetā. Jo tas ir ātri iespēja. Jo saproti, lai tu to izdarītu, tu vari ātri to izdarīt, un tu dabon to heitu ārā. At dzīvē, tas nav ātri tevi īstenībā. Pirmkārt, tu redzi to cilvēku, pirmkārt, tev vajag saņemties. Ok, tev vajag saņemties, tev vajag izdomāt, ko tu teiksi. Tad tev vajag pieiet pie viņa. Tas ir tāds ilgs process. Tas nav ātri. Neviens šitā to ātri nedara. Tas tev jābūt gatavam arī dialogam. Tev ir jābūt gatavam dialogam, vai arī tev jābūt gatavam kulakam pasēj. Tā kā nu, visādi var sanākt. Tas var būt dialogs, var arī būt tās uzreiz, ka tev vienkārši pasēj. Un viss. Un tev jābūt gatavam visām šīm lietām. Tā kā tas nav tik viegli. Es, protams, tev negribu pielīdzināt nekādā gadījumā, jo es pati biju tava aroda piekritēja un pavadīju arī laiku tavā blogā, bet tomēr tu arī diezgan skarbi izteicies par dažādām lietām, cilvēkiem, vietām. Jā. Kur ir tā smalkā robeža starp to, kā tu teici, ka es esmu tikai tas, kurš uzsit pa klaviatūru un izliek savu negāciju uz citiem, Un kur ir tas, kad ieslēdzas tāda kvalitatīva, kaut kādā ziņā destruktīva, sarkastiska kritika? Nu, liekas, jau pat tikko atbildēju, kā viņas jautājumu uzdodot jautājumu. Ir viens lietas, ja tu vienkārši irracionāli tādā sajūtu līmenī, nu, tev nepatīk viss. Nu, tas ir vienkārši sajūtu līmenī kaut kāds bezjēdzīgs heits, kur tu izgāzi savu tā brīža frustrāciju. Bet, ja tev, piemēram, kaut kas besī pamatoti, un tu vari uzskaitīt šos iemeslus, kāpēc tev viņš besī, teiksim, iedodot kaut kādu alternatīvu opciju, kā viņš tev nebesītu, piedāvājot kaut kādu variantu, vai ko varētu darīt labāk, vai kā varētu būt citādāk, kāpēc tev riebjās. Man liekas, ka tas ir okei, okay, tas ir veselīgi, pat zini. Kāpēc Aleks Dinamo vairs nav atrodams? Ai, tāpēc, ka pirmkārt, nu, rakstīt FHM un rakstīt blogam vai ne, apvienot šīs divas lietas. Aleks Dinamo nemaksā. FHM maksāja, vai ne? Un tad veltīt savu radošo to sulu uz divām lietām vairāk nebija baigi produktīvi. Citādāk nevar būt līdz galam kvalitatīvs ne vienā, ne otrā. Nu, FHM ir beidzies, Aleks var atzīt. Ai, nē, man vairāk nav. Es zinu, tagad tu izlieci dziesmu tekstu. Es to izlieku caur dziesmām, jā, viss. Es to pilnībā, es dabonu to kiku, to apmierinājumu caur dziesmām. Ja man vajadzētu tagad atgriezties pagātnē un domāt, vai izvēlētos citu ceļu, nē, es izvēlētos to pašu, jo tas man padarīs par labāku cilvēku. Bet to es stāstīšu tad, kad būšu ļoti vecs. Jā. Es zinu, ka tālajošs plāns tu jau arī atkārtojies, tu sev neuzstādi, bet ja mēs domājam par to kaut kādu lietu, piedzīvojumu, ko tu vēlētos izbaudīt, lai tev par to būtu iespēja vecumdienās atcerēties vai pastāstīt, tev ir kaut kas tāds, ko tu saproti, ka tu vēl noteikti gribi izdarīt? Jā, baigi daudz, es tagad uz sitienu, tev nepateikšu pilnīgi nevienu. Bet tas viss saistīts ceļošanu. Es dieviņu ceļot. Tā kā man patīk būt kustībā vispār. Jeb kādā kustībā man patīk kustēties. Es uzskatu, jo vairāk kustības, jo vairāk dzīvības. Tā kā vienkārši nestāvēt uz vietas. Un tas noteikti kaut kas saistīts ceļošanu. Tik daudz vietas, kur es gribu nokļūt. Ir tik daudz cilvēku, ko es gribētu iepazīt. Kultūras, tik daudz apskatīties. Noteikti kaut kas tāds. Tāpēc milzīgs paldies Go3, čik, ceram, ka būs labi reitingi taizmē, lai jūs mums vēl kaut kur varētu sūtīt. Bet es domāju, ka tev ir visas iespējas ņemot vērā, cik Pāļa bazars ir veiksmīgs koncepts, izdomāt arī savu konceptu, kas tev palīdzētu es būt tur, nokļūt tur un piedzīvot. Jā, es īstenībā esmu mēģinājis, un ja godīgi šis tas ir iekustināts, Bet man joprojām trūkst, man ir daudz jautājumu vēl pašam sev, daudz neskaidrības, un es šobrīd nevaru uz viņām vēl atbildēt, un es nevaru salikt to konceptu kopā tā, lai man ir pilnīgi viss skaidrs. Tā kā, nu, tad, kad man būs pašam atbildes sev visiem jautājumiem, kā tam likt strādāt,
tad arī kaut kas iespējams būs. Es ļoti ceru. Nu, katrā gadījumā mēs gaidīsim. Ja varētu tavu dzīvi līdzšinē, jo tas droši vien tā skaļa teikts, apvienot vienā citātā, tad man gribētos citēt tevi. Wow. Kur tu teici, es zinu, ko daru, paldies par padomiem, bet nedarīšu neko no tā, ko jūs no manis gaidāt. Paldies, tā arī ir. Man šķiet, ka tu ar saviem panākumiem, kas ir bijuši prātam neaptveram, sākot... Ai, beidz Latvijā, tas viss Latvijā, tas neskaitās. Mēs Latvijā esam neskaitās. Savāk tūkstoši, kur dzied līdz tekstus, kurus es pat nevaru atkārtot, noslēgt līgumu ar Universal Music Group, dzert kopā ar viņiem šampanieti un būtībā bez muzikālās izglītības... iekļūt trešajā vietā, labi, tie visi ir tā visi ir statistika vai kaut kāda rādītāja līguma, bet man šķiet... Bet var arī aiziet uz jebkuru kontu, pārliecināsies, ka tā nav statistika. Jā, arī, un paskatīties YouTube'ā jūsu video skatījumus, tā kā neliet zamāk savus panākumus, kādi tie ir. Es... Saku tev paldies par šo sarunu. Paldies, ka tu atnāci pie manis. Paldies, Laura, ka tu man uzaicināji. Bija tik forši tev satikt pa ilgiem laikiem. Pēdējā reize bija izdevniecība Lilita. Neko nereklamējot, šī nav sponsorēta reklama. Nav, bet paldies, good times. Jā, bet bija forši klīst. Prieks, ka tev arī viss labi. Klīst, jo tajā brīdī, kad sabrūk, likās, ai, viss sabrūk, FKM pazūd, kas man pazūd. Man prieks, Laura, tu esi malcīt. Paldies. Tu esi malcīt. Un es nevaru es gribēju pateikt, lai tu turpini būt tas pretstraumas peldētājs, un man šķiet, ka tā neprognozējumība ir tas, ko mēs arī no tevis sagaidām. Mēs negaidām, ka tu darīsi to, ko mēs no tevis sagaidām, bet ka tu darīsi tieši pretēji, kā bija gadījumā ar taviem vecākiem. Un man šķiet, ka tev ir jāturpina būt tam vienredzim zirgu pasaulē vai pretstraumas peldētājiem, jo man šķiet, ka tieši tādi veido vēsturi. Tā kā vēlreiz tev milzīgs, milzīgs paldies, un arī paldies no Var redzēt, ka cilvēks rakstījis agrāk. Jūs redzējāt, cik poētiski uzreiz var redzēt, ka rakstīts ir. Es uzņemšu komplimentu. Cieņa. Un es noteikti nelikšu jums vilties. Man liekas, ka šī tavā dzīvē ir kā par mās. Kā tu zināji? Bet, nu, ne es, bet kanāla atbalstītājs, tirzniecības centrs Spīt. Spīce, paldies, Spīce, jūs zinat, jūs mani pārāk labi, paldies, Spīce, jūs mani pārāk labi pazīstat. Es noteikti jums uzrakstīšu diemā kādreiz divos naktī, kā man viņš garšo. Tā kā atsaustīšu viedoklīt. Paldies jums, Spīce. No epizodes atbalstītāji, Magni B6. Ļoti labi, Magnijs, starp citu, maz zināms fakts, Magnijs baigi vajadzīgs muskuļiem tieši. Teiksim, īpaši, ja cilvēki kaut ko pašoja oļā vairāk nekā vajadzētu, jūs jūtat kaut kādas muskuļu krampas, vai ja jūs vasarā peldaties ūdenī, jūs jūtat krampas, tāpēc jums jādzer magnīs. Un no epizodes atbalstītāji, paskuā, paskuā, kas tas ir? Vīna? Jā, tev arī vai šī... Vai tā ir ledus kasta? Jā, tev šī vasaras kasta. Te? Oh my god! Un ņemot vērā, ka mūsu saruna iznāks nevienā citā datumā kā 24. jūnijā. Nopietni! Bāc, viss skatīsies 25. Tas nekas, bet skatīsies tik un tā. Un no manis buču un apskāviens. Paldies tev!